Alla un Juras vai Alla un Berezins tā kompānija saņēmusi 300 000, lai gan iet runa par daudz lielākām summām. Pareks izputēja, faktiski amerikāņi izputēja Pareks, jo... Esmu gatavs atskaitīties par katru centu, bet ne pa pirmo miljonu. Ko nezin, ne knābs, ne sāps, ne drošības policija, bet viņi zin. A ko Latvijā ir uzbūvējuši Svedbanka akcionāri? Labvakar, Ringold. Šodien mums tāda brīva saruna par bankām. Interesants temats, vai ne? Jā, atceries izstāst savu redzējumu no bankas Baltija laikiem. Kā, nu, ko tu visu atceries? Tu jau esi pats baņķievs. Es esmu, es zinu visu un redzu visu. Nē, nu mana pieredze bankā ir bijusi gadu, personīgā pieredze. Es biju ABLV bankas likvidators un tas bija 2019. 2020. Gads. Bet īstenībā tos jautājumus esmu pētījis saistībā ar to, kad man iznākusi tāda liela monogrāfija par parlamentārām izmeklēšanas komisijām. Un es arī vienu konferenci noorganizēju par bankām. Nu, tā situācija ir tāda, ka es domāju, ka liela Latvijas problēma, finansiālo problēma daļa, protams, nāk tieši no tā, ka ir slikti uzraudzīts banku sektors. Es pamatošu to, un tad tu varbūt tās pakuriģē, jo tu jau biji premjeras notikumos iesaistīts cilvēks. Ja? Tātad Banka Baltija ir pirmais tāds lielais nopietnais kritums. Un tur bija arī izmeklēšanas komisijas, un tur ir smieklīgi. Ja godīgi sakot, lasīt tos autentiskos materiālus, tos protokols no izmeklēšanas komisijām, piemēram, kur Gailis, bijušais premjers, tavs kolēģis Latvijas ceļā, ja, sūkstās deputātiem komisijas sēdē, ka viņš tur nevar īpaši neko ielīstenīt banku sektorā kā premjers, jo Repši ir baigi greizsirdīgs, ka viņa jomā iejaucās. Bet tas īstais stāsts, protams, ir tas, ka uzraudzība bez šaubām nebija, ja tā varēja notikt. Ja tieši pretēji bija politiskais lobijs, kas pieļāva, teiksim, šādu te sprādzienu, kur rezultātā cilvēki daudz zaudē naudas. Nu, un otrais stāsts ir par to, kas notikās 2000. Gadā, nu, izsakot gadsimtu mijā, jo līdz gadsimtu mijai tie stāsti par bankām viena, otra, trešā, viņi rezumējās tādā pozīcijā valstī, ka kaut kas ir jādara. Ko tu nu darīs? Izveidos atsevišķu FKTK, ja pilnais nosaukums Finanšu kapitāla tirgus uzraudzību komisija. Ja. Protams, nu, tad banka palika malā, nevaino to bankas vadītāju. Latvijas centrālā banka. Jā, Latvijas centrālā banka. Bet, nu, teiksim, visas problēmas un uzraudzība un atbildība ir tai FKTK. Nu, un rezultātā, līdz kā mēs nonākam atkal līdz Pareksam, kas uzsprāga, ko mēs nosacām pilnībā būtībā, ja? Ko tas FKTK, nu, arī viņam vajadzēja to pamanīt būtībā savlaicīgi, nu, neko tur nepamanīt. Nu, un tad beigās, kur mēs esam vēl tagad, pēc tam, kad ABLV uzskārās, tur ir atsevišķi stāsts, protams, ļoti interesants, es domāju, mēs to izrunāsim, bet pēc ABLV sākās finanšu kapitālais remonts, tā saucamais, ieņķi uzspied, tā kā maz nelikās, ja? Un rezultātā atkal tāds apuls ir noslēdzies, un FKTK aiziet, nu viņš nesakās, ka likvidējās, vai ne, tamlīdzīgi tiek pievienots, un tamlīdzīgi, bet principā izbeidz ar to atsevišķo iestādi, kas uzrauga bankas, un atkal Latvijas banka ir atbildīga par to. Nu, es domāju, ka te var nav, man nav ilūzijas, ka pēc kāda laika atkal būs atgriezniskais process, un kāpēc tas tā notiek. Nu, ir kaut ko jāparāda, ka mēs kaut ko daram, ka mēs tā kā ķipu uzraugam, jā, bet īstenībā jau nu, uzraudzība ir ļoti vājā līmenī, un ir īpaši, teiksim, ja mēs paskatāmies to pašu Jurašu gadījumu, jā, Jurašs ir politikā, jā, tos PNP gadījums, jā, nu viens puses diena, un vēl tur de facto, kas tikai tur vēl nē, saka, ka minimālākais summa, ko tas Jurašu ģimene, Alla un Jurašu, vai Alla un Berezins tā kompānija saņēmas, 300 000, lai gan iet runa par daudz lielākām summām. Un būtībā, kā kur tad tā sekas ir, ja? Kur, kāds ir rezultāts? Nekāds. Redzēju, es esmu sekojis līdz visām tām, saka, banku krišanām, un katrs gadījums ir ļoti atšķirīgs. Bet ar kopīgām iezīmēm? Jā, bet ir atšķirīgs, tāpēc, kad Banka Baltija bankrotēja biznesa kļūdas dēļ, viņi vienkārši deva par latiem 90%, iedomājies 90% gadā maksāja par depozītu. Nereāli. Pa dolāru ļoti maz, jo viņu doma bija tāda, ka lats devalvēsies
Un tad viņi pa tiem dolāriem nopirks nevajadzīgos lats un atdos tos depozīts. Diemžēl lats palika tikai stiprāks. Jā. Un tad pienāca brīdis, ka vairs nevar maksāt. Nu, tas bija viens stāsts. Ja runā par pareks, pareks izputēja, faktiski amerikāņi izputināja pareks, jo vienā, teiksim, nedēļā Dow Jones, ja Wall Streetā biržā nokrita ārprāt akcijas cenas. Pareks pazaudēja, iedomājies, pareks bija pa klientu naudu, nopircis biržā akcijas amerikāņu, Lehman Brothers, simtgadīgu firmu. Vienā dienā pareksam nokrita pa pusmiljardu tas portfels. Respektīvi, nauda bija samaksāta, akciju vairs nav. Skaidrs, ka bija jābankrotē, jo viņiem aiz muguras nebija lielās mātas bankas, tā kā Svedbankai. Bet labi, Dievs ar viņu. Bet man visvairāk nepatīk tieši šis PNB gadījums, jo tad, kad tagad paskatās, man, es tā kā, ziniet, ka es vienmēr smējos, vecīgā kādā kafejnīca, kas satiekās 3-4 banķieri, iedzer kafiju, uzpīja pēc cigāru un parunājās, viņi zina visu, ko nezina, ne knāps, ne sāps, ne drošības policija, bet viņi zina. Un tur jau, kad es tā parunājos ar tiem esošajiem, bijušajiem, tad izrādās, ka tas kredīta portfelis PNB bankā, kurš Jā. Tagad ir pazaudēts bezcerīgi, tur kaut kāds pusmiljārds ir. Jau no pirmās dienas viņi tika izsniegti, lai viņi neatgrieztos. Viņi tika izsniegti nozagšanai, jau no pirmās, respektīvi Guseļņikovs, Žuļiks, atbrauc šeit, noalgoja Rasmusenu, bijušo Dānijas premjeru un NATO ģenerālsekretāru, noalgoja Vācijas Bundesnachrichtendienst, bijušo vadītāju, ja. Viņi katrs saņēma algā 1,5, 1,3 miljonu. Bet es domāju, ka tā bija viņa galvenais pienākums saņemt algu. Jā, saņemt algu, nu un kā, Rasmusens. Un neko nedarīt. Un zem viņu tā smukā lietussarga vienkārši deva ārā kredītus uz Londonu, uz Krieviju, uz visuriem. A kur bija Jureša loma, pēc tavām domām, visā šī stāstā? Nu... Piesekt. Viss tas, ko es stāstu, notika. Bet par ko saņēma naudu? Alla, Juraš, tas viņas, tas, berēzinība, kā tas, kā, par ko? Tu žargonā runājot jumtoji. Nu, es, man tāds stulps jautājums. Par ko saņem naudu no bankas, kuru zaga ārā no pirmās dienas? Nu, un tas man visvairāk nepatīk, kad uzraudzība neredz šādas lietas. Es par šo banku runāju jau kādu 3 gadu, kā es smējos ar baņķieriem parunājos. Vēl viņa tur pat nebija vēl aizvērta, kad es jau varu tādu ironiju stāstīju. Ja NATO ģenerālsekretārs uzrauga banku, nu tad kā var ticēt vispār NATO un kas ir NATO, jā? Bet zini, te salīdzinājumam, jā, es tev pilnīgi piekrītu, ka tās lietas viss ir atšķirīgs, bet par to kopējo tendenci, ko es tā kā iemenējos, tā ir uzraudzība, kas faktiski tādā vai citādā formā vai nu palīdz to banku izlaupīt vai vispār nestrādā. PABLV gadījumu pierreiz, jā, tas arī ļoti īpašs gadījums, jo faktiski 2017. Gadā Amerikāņu finanšu ministrijas FinCEN mājaslapā parādās info. Mājaslapa. Nu tagad teiksim, nu kas tieslietu ministrija mājaslapa, ja. Nu tur kaut kāda informācija, un tanī mājaslapā parādās info, ka faktiski ir Ziemeļkorejas teroristu kaut kāda sadarbība tajā ABLV, un tālāk seko, zini, tā kā apmēram domino skaliņu saliec, un tas spēles efekts. Rezultātā Eiropas centrālā banka atņem licenzi un tam līdzīgi atļāva ar lielām pūlēm bankai pašlikvidēties. Un tā pašlikvidācija notiek vēl joprojām, bet būtībā nekādu tur Ziemeļkoreju neatrod. Tas vienkārši liecina, cik mēs esam nu, paklausīgi tam ārzemes spiedienam. Ringolda, par ABLV tautai saprotamā valodā jāpastāst. Tas ir vislielākais bēdu stāsts. ABLV dibināja divi Latvijas iedzīvotāji ar Latvijas pasēm kabatā. Fīļs un bērnis pirms 30 vairāk gadiem. Viņi, no divi man... gudru ebreju puikas, divi jā. Gudru jāaizkrauklē. Malači. Nu tad klausies, ja tālāk, kas notika. Viņi izauga un auga labi, tāpēc, ka viņi bija talantīgi finansisti. Un tā kā viņi bija trešā lielākā banka Latvijā. Pēc Svedbanku un pēc Rietumbanku, jā. Jā. Daži bāleliņi lidoja neskaitāmas reizes uz Vašingtonu. Tur lidoja vēl un vēl cilvēki. Tieši tāpat, kā Bordāns lidoja uz Vašingtonu, lai ieliktu
Lembergu sankciju sarakstā. Tieši tāpat šie cilvēki lidoja uz Vašingtonu. Lai ierakstītu mājaslapā un aizslēgt cieto banku, ne? Nu, bet izklausi man, lai aizslēgtu banku un tiktu pie likvidācijas. Ārvarādus. Lai tiktu pie likvidācijas un paņemtu 10%, tas ir kādi 100 miljoni. Vienkārši, lai, kas saka, no vesela organismu, no kauliem nolasīt gaļu. Diemžēl viņi aplauzās vienā jautājumā. Banka izdomāja, bankas īpašnieki bija tik gudri, ka viņi panāca pašlikvidāciju. Un tie visi maksāt nespējas guru mūsu. Palika ar garu degunu. Netika klāt tai likvidācijai. Principā pilnīgi veselu likvīdu organismu iznīcināja. Un tas ir visbēdīgākais, kas var būt. Tev vēl es tādu tīri cilvēcīgi var pateikt to, kas man šausmīgi sāp, ko es daudzreiz esmu pateicis. ABLV akcionāri uzbūvēja Hansas peronu. Attīstīja visu to Hansas tur to rajonu. Viņi uzbūvēja Jēkabpilī Finiera rūpnīcu. 150 cilvēku vismaz tur strādā. Viņi ir investējuši un investējuši un investējuši. A ko Latvijā ir uzbūvējuši Svedbanka akcionāri? Svedbanka akcionāri ir veduši ārā peļņu 20 gadus. Zviedrijas pensionāri. Rietumbanka kaut ko ir darījusi. Arī Bet Rietumbanka arī vietējais, es Terkins. Arī vietējais. Es runāju par nacionālo kapitālu. Nav svarīgi, kāds viņam ir uzvārds un kāda viņam ir tautība. Ja viņš ir vietējais, tad viņš investē šeit. Ja, un tas ir, faktiski tas ir noziedzīgi, jo līdzīgā situācijā bija Igaunijā bankas, Islandē bankas, Maltā bankas un Kiprā bankas. Un nevienā no šīm četrām valstīm. Šāds idiotisks gadījums nenotiek. Ja drīkst, es iespraukšos, ja paskatās tā no augšas visu to situāciju, sākot to Banku Baltiju, tad Bankas Baltijas gadījumā tomēr, nu, kā tu pats stāstīji, tas lats paliks stiprāk, bet daudz cilvēku izputē, vienkārši viņus izputināja. Nu, viņu pašu mankārība, ka viņš sasajās ar to banku. Ja paskatāmies uz pareks, tur cieta valsts budžets, un mēs iekļuvām faktiski parādnieku lokā, un tas mūs atšķir no Lietuvas un Igaunijas valsts kļuva pa parādnieks no tā brīdī. Bet tā BLV gadījums ir vēl unikālāks. Ne tikai tik likvidēta banka plaukstoši, ja, kas bija Baltijas tīģeris, ja ne vēl lielākā reģionā, tad faktiski mēs veicām finanšu kapitālo remontu, es domāju, katrs no cilvēkiem izjūt tās problēmas, ja viņiem tur, man stāstīja, teiksim, finanšu kapitāla remonta laikā, tur tiek pirkts zirgs, piemēram, ja? Zirgu pērk, teiksim, vīrs ar sievu, beigās sāk prasīt tur vienam, kāpēc ir sarežģīta schēma, ja? Bet kāpēc kopīpašums, un notiek jau pratināšanas, principā cilvēkiem, ja, no šīs te ABLV bankas, tas sākās nenormālākās problēmas visiem mums, un viņas nav beigušās. Tas jau ir Kariņa pasludinātais kapitālais remonts. Piemēram, es varu pastāstīt gadījumu labi, teiks Krištapāna dēls. Man dēls spēlē draugu golfu uz naudu, tā kā zolīti, uz 50 eiro. Viņam tas puika ieskaita kontā, viņš zaudēja. Jā, jā. Viņš vienai ieskaita 50 eiro, viņam aizver kontu. Jo redz, kaut kāds aizdomīgs darījums bija no turienes uz turieni. Ja? Viņam aizvērta tie 50 eiro kontu. Levita sievai, kā viņš man stāstīja, mēs bijām vienā vizītē pirms gadiem trim pie Levita ar zvērinātu advokātu padomas vadītājiem, vēl kolēģi. Viņš stāstīja, ka viņa sievai kontu bija problēmas atvērt, jo viņai nozīmīgs vīrs, politiski nozīmīga persona. Jo, jo. Un tas viss nenormālākais ir visā šī situācijā, ka mēs vēl lepojāmies ar to, kad Ilze Znotiņa kļuva par finanšu izlūkošanas dienestu vadītāja, viņi lepojas ar to, ka mēs esam nu, tādi uz kaimiņu fonu paši kārtīgākie, paši esam visādas kontrolas mehānismus izdarījuši, ka mums kontu nevar atvērt. Vai ne? Redz, ir tāds teiciens, nekas nav vieglāk kā skaitīt svešu naudu. Šī gadījuma ir vēl trakāk. Nekas nav vieglāk kā arestēt svešu naudu. Viņi arestēja svešu naudu, te cilvēki to naudu bija kaut kur nopelnījuši, jā. Godīgi droši vien nopelnījuši. Piemēram, kad jums prasa, kur jūs ņēmāt to naudu pirms 30 gadiem, nu kuram vēl ir? Es, paldies Dievam, es atradu atvilkni papīrus, ka man šeit piešķīra ciema padome zemi 89. Gadā. Man ir papīri, nebūtu papīri ar teikt, kā tik pie mājas. Zini, Vīlē, es strādāju par likvidātoru, es arī ņēmu dalību tenī naudas pārbaudīšanā. Ja? Un tur jau tie klienti ir, nu, ABLV bankai bija nu, ļoti seni. Un tur aizgāja līdz tam, kādā veidā, nu, tie čekeri, kā tur pārbauda. Pat ja par tevi uzrakstīts kādā Delfu komentārā,
ka tu acīm redzot esi zaglis, ja, un gan jau kāds kaut ko uzrakst, ka tev ir uzpirta tiesa, tu jau esi noliekts aizdomīgā sarakstā un to informāciju pārbaud. Bet tu saki pa dokumentiem, kas tev 3 gadus atpakaļ, bet cilvēkiem prasa dokumentus no 1999. gada. Nu kā man es saku, man prasīja no, es zinu, ka ir prasījuši gadījums, kā cilvēks iegūs zemes gabalu padomi laikā. Man šo zemes gabalu piešķīra 89. Gadā ciema padome. Galvenais, tad, tautas deputātu padomes ciema padome. Nebija pienākuma obligāta šo dokumentu saglabāt. Protams, ka nebija. Nu, protams. Paldies, nu, nevis paldies Dievam, bet es atradu bibliotekā tādas dzeltenu papīru kaudzi sāku šķirstīt. Re, kur ir tautas deputātu padomes lēmums, re, kur ir izpildu komitejas lēmums. Ja? Nu, Man tīri papīri ir, ja, bet daudziem tādi tīri papīri nav. Būsim atklāti, privatizācijas procesa nekur un nekad nav bijis pilnīgi caurspīdīgs. Atceries Šrēders, ja, Vācijā bija ilglaicīgs cienījams premjers, kā pievienoja Austrumvāciju, kā sākās naftas uzņēmumu pārējo privatizāciju, viņi pa korupciju uzreiz arī nomet un ar negodu no elites tā sacīt izdzina. Kā Rockefellers teica, esam gatavs atskaitīties par katru centu, bet ne pa pirmo miljonu. Es domāju, ka nav labi zakt un nav labi tā izmantot negodīgas, teiksim, līdzekļus privatizācijai, bet nav arī labi tagad pēkšņi atpakaļ gaitā sākt revidēt tā var. Skaidrs, ka nav labi. Nu, pat to nav šāpa, ka tas nav labi. Bet atgriežamies pa ABLV bankas. Ir vēl trakāk. Ja šodien, piemēram, Eiropas centrālā banka pateikt, labi, mēs jums dodam atpakaļ licenci, viņi varētu šodien strādāt. Viņi joprojām ir likvīdi. Viņi varētu šodien banka atkal sākt strādāt. Tur nekas nav nozakts. Ja? Viņiem ir kontos tur tie arestētie, kas beigās atklāsies. Vienīgā gadījumā, kad tos naudu noņems, ja tie cilvēki tiešām nevarēs pierādīt, kā viņi pirms 25 gadiem pie tās naudas tikuši. Ja? Nu, tu saproti, tas jau viss. Nē, kāpēc tas nevarētu būt? Es tev savu subjektīvo viedokli varu pateikt. Varbūt jau būt, ka man nav taisnība. Bet es saprotu, ja jeņķi ir pateikuši nē, tad atgriezt to visu ir ļoti, ļoti neiespējami. Nē, ne jau atgriezt. Vienkārši saka, ka viņi ir tik likvīdi, ka tur nekas nav nozakts. O tas bēdīgākais ir. Akcionāri 30 gadus būvēja milzīgu banku. Viņiem bija plāni, viņi gribēja tur vēl un vēl un vēl. Un te pēkšņi kaut kādi bāleliņi aizskrēja pie amerikāņiem, kuri pat nezin, kur tāda Latvija atrodas. Un Pēters Putniņš lidoja no amata, ka FKT kā vadītājs, jo viņš centās aizstāvēt banku, ja? Viņa vietā ielika Svetbankas šo te purgu. Nē, viņa nāk no Citadels. Vai no Citadels, Es viņu zinu labi, kad man viņa kredīti pārvaldē bies, ar viņu runāja pa maniem kredītiem, es šo cilvēku zinu, es zinu viņas spējas. Bet Dievs ar viņu. Dievs ar viņu, jā. Bet iedomājies, kad, ja mēs atgriežamies vēlreiz pie ABLV, nu, tas es labs. Saku, ne Igaunija, ne Kipra, ne Malta, neko tādu neizdarīja. Ja? Tas nozīmē, ka, nu, saprotiet, liekas tam parastajam cilvēkam, op, tā viņiem arī vajadzēja. Jā. Bet tur strādāja pārpat 1000 cilvēku ar algām vairāk 1000 mēnesī. Ja? Tie visi ir uz ielas. Tur bija klienti, kuriem bija kredīti. Es zinu, ļoti daudz viņiem bija miljards eiro portfelis Latvijas biznesam. Un tiem cilvēkiem pēkšņi pasaka, jums jādod kredīts. Un viņi cita banka neņem. Un viņi ir bankrots, un tādas gadījumas es arī zinu. Tas ir tas, kad ja tu aiztaisi to lielo, tad visapkārt, tas, ja tu iemet akmeni ūdenī, tie viļņi aiziet ļoti tālu un skar ļoti daudz. Bet zini, es tomēr esmu savā dvēselē arī jurists. Tātad procesuālists, ja? Juristi parasti detaļās iegrims un tā, bet tas process, tas likvidācijas process, ko es novēroju, nu viņš bija zem katras kritikas, es nedomāju par tiem likvidātoriem, es domāju par valsts attieksmi. Taču, piemēram, ja, banka bija gatava dot jebkādu info, ko viņai paprasīs notiņu, bet atnāk tur abruņot vīri līdz zobiem, Un ik pa brīdim bezjēgā staiga apkārt. Viņš filmē visu laiku, sadzen to presi, lai parādītu, ka mēs te cīnāmies, tā sacīt Amerikas Savienotām valstīm un iedzīvotājiem, ka mēs te cīnāmies atspērušies, ja, pret šo te noziedzīgo līdzekļu tur esamību. Bet realitātē, ja, ir ļoti daudz tagad sadzīts lietu tiesā. Tiesa ir radīta speciāli šim nolūkam ekonomiskā tiesa, ja, ar ko tas Bordāns lepojās.
Un tur jau tas galvenais princips, devīze, ātri, ātri, fiksi, fiksi. Tāpat kā šī... Bordāns ir boļševiks pēc definīcijas, tur pat nav vairs pa viņu runāt. Saprot, kā sanāk. Un tā visa rezultātā, kas ir noticis, tas kapitālais remonts, mēs esam stabili nabadzīgākā valsts Eiropas Savienībā. Stabili. Aiz Igaunijas, aiz Lietuvas, aiz Bulgārijas jau. Tāpēc, ka cilvēki nevar atvērt kontus, jauni mazie uzņēmumi nevar sākt savu biznesu. Cik es tādus neesmu dzirdējis? Cilvēks nodibina sijā, viņš domā, re, kur es paņēmu telpas, es te taisīšu maziņu kafejnīcu. Šeizies banku, viņš saka, nē. Nav jums, nu, nav lietderīgi mums jums atvērt kontu. Un tādi gadījumi ir tūkstoši. Gunaši, tā koalīcija, viņi pēdējā laikā sapcīt, nesauc sevi tā, bet viņi tieši sāk ar to, ka viņus ir nosauc par tiesiskumu koalīciju. Ja? Yes. Un galvenais smieklīgākais ir tas, kā viņi noslēdza faktiski šo kapitālo remontu. Ilzas notiņa, kā tāda, saprotiet, plintniece te čakarēja visu tos baņķieres, viņi sabiedēti ir. Rezultātā tāpēc ir tā attieksme pret cilvēkiem, ka viņi faktiski bailēs tie baņķieri, ka viņus pašas... Nē, nu skaidrs, ka tagad ir, saprotiet, tāpēc jau Ainārs Lesars pareizi saka, tik līdz mēs būsim pie varas, mēs uzreiz aiziesim uz Svetbanku, Sebbanku, uzticīsim dūru galdā. Un tagad jūs strādāsiet uz Latvijas valsti, nevis uz Zviedrijas akcionāriem. Jo kas tagad notiek, piemēram, tādā Svetbankā? Viņiem ir izdevīgāk neatvērt kontu, nekā atvērt, jo viņiem ir pārma miljonu kontu, viņiem ir visi Latvijas pensionāri, tu tā kā mans tēvs, viņam bija konta apkalpošana kaut kādi 90 centi, tagad ir eiro 60. Katru mēnešu pirmajā datumā Svetbankai iekrīt miljons pa kontu apkalpošanu. Priekš, kam viņiem tur kaut kāds kontus vērt vaļā? Ja aiz muguras stāv purgaila un znotiņa, tagad jau cits, ja? Un vat, nepareizi kļūdīsaties, dabūsiet sodu. Cik jau nav dabūjuši sodu? Bankas tur miljonu, 2 miljoni, 3 miljoni. Vienkārši uzliek sodu, ja? Bet tā jau ir faktiski ekonomikas graušana. Viss tīrākā. Nu, tāpēc mēs nabagi esam. Tāpēc man laukos tur tie zemnieki, viņi saka, uz kuru banku man iet? Es saku, tu var droši neiet ne uz vienu banku. Jā, jā, jā. Jā. Tev durs ir ciet pašlaik, kamēr mēs atkal tev viņus neatversim. A Kariņam foši uz intervijām neiet, uzspļauj, mājās pasmējās pa mums muļķīšiem, kas viņu balsot. Kariņš tur naudu trijās Amerikas bankās un divos Amerikas pensiju fondos. Viņam ir Amerikas premjers. Arī pasas, saprotiet, protams, kabatā, ņemam. Protams. Ja? Nu, tāds ir Latvijas premjers. Nu, ko tu padarīsi? Tautai viņš patīk. Nu, ja patīk, nu, bāleliņi, nu, tad turpiniet. Ko es ar te? Tāpēc arī Bordāns un Juraši tik ilgi varēja turēties, vai ne? Protams. Izdarīt. Viņi vēl mēģinās turēties. Mēģinās līdz pēdējā. Ak, vai mums, ne? Nu, redzi, nu, un tagad to uzraudzību pievienoja centrālai bankai. Atliek kādai mazai baņķelē izputēt, un viņus atkal atdalīs. Jo, redz, netika galā, jā. Bet šitādi jāzga rezultātā Rimševics, ja, tas PNP bankas sakarā tika nogās, lieta ir ierosināta, ja, te kapitālais remonts. Bet, principā, man tas viss atgādina tādu ritīgu saduļķotu ūdeni, kur vēl tādām karusām viegli šeptēties. Ringold, vēl jau nekur nav pazudusi tā prasība pret Latvijas valsti, ko iesniedz Guseļņikovs ir starptautiskā šķīrēties, es nezinu, kurā īsti, vai Londonā, vai kur. Pa 300 miljoniem. Pa 300 miljoniem ir iesniegta prasība. Tāpēc jau bija jārada iespējas, kad Rimšēmits ir korumpēts, tāpēc bija jārada iespējas, ka te jau valdība nerūpējā, ka valdībā ir žuļiki, ja? Un Guseļņikovs, kurš pēc definīcijas ir žuļiks, kurš ir izvedis no Latvijas simtiem miljonārā, no bankas izzadzes, ja? Viņš tagad prasa no Latvijas valdības, ka viņam neļāv bankai strādāt, ka viņš redz, ja? Un nesaka ne piec, ka vēl nepiespriedīs. Bet tu man pasaki, kā var mūsdienās, nu, mēs sakām, mēs esam tiesiska valsts Vācijā, žurnālā, detalizēt visu aprakstu, ne tieslietu ministru, ne juridiskās komisijas vadītāji, nevienas dienas nepārbauda, neko. Un tagad cienījam cilvēki. Ja? Cienījam cilvēki. Palast, es speciāli neņēmu, bet vienkārši, es redzēju mētājumies zemē, ja, stacijā konservatīvās partijas avīzes atšķīri, skatos, Jurašs tur saka, balsojiet pa mani, jo man ir labas iemaņas operatīvā darbā. Ja. Viņi joprojām ir cienījami cilvēki, vai ne? A valsts no šīs situācijas iziet,
nu pat ne muļķos, ja? Nožēlojumi iziet, cilvēki ir zaudējuši īpašumus. Nē, nu, nu ko, nu, nu tādi kā Jurašs. Viņš māk noklausīties, viņš māk izsekot, bet kāds tam sakars ar ekonomiku? Kāds tam sakars ar valsts attīstību? Nu, bet sakars ar banku lubēšanu cibrazot. Nu, jā, nu. Nu, ko, pirmo sēriju varam beigt, visi esam izrunājuši, bet man liekas, ka mums jāturpina. Nāks jauni notikumi, būs pa ko parunāt. Nu, varbūt, ka nenāks jauni notikumi, tomēr, Vīl. Varbūt, nu, varbūt kaut ko... nē, arī pozitīvi, ne jau tikai negatīvi. Pozitīviem noteikti. Jā.